Sveicināti iRacingā. Šis būs neparasts video. Mēs esam Vig 13. Tikko parādījās jaunie auto jaunās trases. Šodien. Un līdz ar to jānotestē. Konkrēti es esmu nopircis Austrālijas V8 superkāru svaigo Ford Mustang. Un mēs brauksim pa atjaunināto pēc 11 gadiem Lime Rock parku. Visi, kas brauc iRacingā, šī trasa ir ļoti zinām, viena no izmantotākajām trasēm. Man viņa patīk, parasti ir labi rezultāti. Bet nu, šī trasa būs jāmācās no jauna. Šāds ekrāns parādās, kad mēs mājaslapā nospiežam Join Session, vai tas būtu Time Trials, Practice, Qualifying vai Race. Pašlaik notiek ielāde mašīnu un trašu. Šoreiz es pastāstīšu, kā izskatās iRacings ne tikai braucot, bet arī, tā sakot, apkārt. Kas ir kas? Vecākam trasēm šīs ielāde ir diezgan ātra. Nu, jaunākiem visiem kontentiem aizņem daudz detalizētāk, viss ir aizņemtas stipri ievērojami vairāk. Un mans dators aiz nav baigi jaunais. Lai gan ir SSD diskā šī spēle, tomēr datorums rāda savu, kā 5 gadu jau datoram. Tātad, ieejot mēs redzam šeit augšējā kreisajā stūrī, ka mēs esam Lime Rock parkā. Te ir neliela informācija par trasi un ka šobrīd notiek 3 minūtes treniņš. Tas ir laiks, lai visi varētu iet spēlē, kur mums vēl 3 sekundes palika, lapset times, un treniņš ir beidzies. Tagad mēs pārslēgsimies uz kvalifikācijas 8 minūtēm, jau 2 apiem. Parasti ar 8 minūtēm pietiek, lai nobrauktu 2 apļus kvalifikācijā. Nu, reizēm tas nesanāk, pieņemsim tādās garās trasēs kā Spa Frankošā. Tas var nevienmēr sanākt, jo tomēr iesbrauc viens aplis iesildīšanās, tad pirmais ātrais aplis, otrais ātrais aplis, tas nav garantēts. Un te mēs redzam, race un official. Ko tas nozīmē? Šī nebūs oficiāla sacīkste. iRatings šeit nemainīsies, safety ratings ar nav spēkā, tas nozīmē, ka visi brauks pārgalvīgāk nekā parasti. Un te ir pogi, lai brauks piedalītos kvalifikācijā. Te var redzēt, kas ir pieteikušies. Te ir mani apļas ar apstīties, te ir rezultāts, kāds šobrīd ir, un te ir informācija Lime Rock Park. Maksimums 35 auto var. Iespējams piedalīties šajā. Par mašīnu, weather, race details, incidenti, var dažādas, tā sakot, informācija iegūt. Kā arī te ir opcijas, te var kalibrēt savus stūres, pedāļus, var mainīt, kā viss izskatās un garāžu. Te var redzēt ātrākos apļus, kāda ir spliti un ātrākie apļi. Te ir diskusija un informācija, te var replay mainīt un te ir informācija. Nobrauksim kvalifikāciju. Tātad man ir doti iesildīšanās un vēl 2. Trasa ir ļoti izmainījusies, it kā pamatkonfigurācija ir tāda pati, bet šitie 2 līgumi varētu būt, kas viss vairāk palikuši pēc iepriekšējā. Bet nu tālāk ir izmaiņas. Šeit ir ļoti mainījies. Un arī šitas līgums ir lielākā izmaiņa trase. Viņš ir daudz ātrāks, visam cita trajektorija. Nebija baigi labā izrīdot pēdējā līgumā.
nevar saprast, nevar braukt uz iekšējā kerba vai nevar. Pašlaik sastais kvalificējos. Es atklās jānobrauc labāk. Neizsanāks. Nē, otrais atklās būs sliktāks. Bišķi labāks. Ja nebūtu tā kļūda, varētu būt vieta top trīniekā. Diemžēl, tā reikur otrajā, tur 8-10 daļas, tur normāli būtu jābūt 2-3. Pussekundi ātrāk un... Jā, izslīdē riteņu uzbrauc uz kerba, man tā liekas. Tā, starp citu pastāstīšu, ko mēs redzam. Šeit var iziet ārā, te var uztaisīt reset uz pitstopiem, te ir karogs rāda. Esat pamanījuši šo te. Ja ir sarkanā zona, tad brauc lēnāk nekā. Manā gadījumā tas ir visātrākais laiks sektorā. Ja ir zaļš, tad, protams, tiek uzlabots. Un tas ir sektorā, cik es zaudēju vinnēju. Sekundes un desmitdaļas un cimdaļas salīdzinoši. Te var redzēt, ka es esmu uzlicis, ka tiek salīdzināts all-time optimum sektāri. Es parasti braucu šajā sekundā, bet alternatīva var būt, ka ir sesijas ātrākais aplis. Tad vienkārši ņem ātrāko apli un salīdzina ar to. Reizēm to var izmantot, bet es esmu pieredzis pie all-time optimum sektoru. Šeit ir salīdzinu vienkārši lāsts ir pēdējais apļa laiks, best ir kāds ir labākais aplis nobraukts, un optimums ir spēle saskaita visu sektoru labākos laikus kopā un aprēķina teorētisko manu ātrāku apli, ko es varētu būt uzrādījis. Protams, ja sektoru nobrauc tīri bez izbraukšanām zālē, sagriešanās un tā tālāk. Ja nē, tad parādās šī zvaigznīte. Līdz ar to un te var radīt standingus, te var pamainīt informāciju. Mums vēl pusotra minūte palikusi līdz kvalifikācijas beigām. Tā tad es uzlikšu kvalifikācijas aplis. Šeit tas ir Ford Mustangs. Tas ir ne tikai jauns auto austrāliešu vai Supercars klasē, bet viņš ir viens no pirmajiem salona automobiļiem, kurš ir uzlikts uz New Tire Model 7, ja pēdējo iRacing riepu modeli, kas simulē riepu darbību īstenībā. Tā, pastāmies rezultis, es esmu 8. nokrities. Nu jā, diemžēl tā kļūda otrajā aplī man daudz maksāja. Vēl minūte kvalifikācijā. Ja brauc rallī krosā un pieņemsim, tad piedalās 6 mašīnas braucienā un viņas visas ir pabeigušas pilnībā savu kvalifikāciju, nobraukušas abus kvalifikācijas apļus, tad var gadīties, ka kvalifikācija beidzās pirms laika, neliek cilvēkiem vēl tik gaidīt. Tā kā mums ir vesels lērums ar cilvēkiem, kas nekvalificējās, tad mums kvalifikācijas daļa ilgst, cik viņai jāilgst. Jā, mašīna izskatās labi. Tā bija tā kļūda, kur es zaudēju labāku vietu startā. Šis ir ļoti viltīgs līkums un daudz savādāks nekā līdz šim bija šeit trasē. Es pat nezinu, vai būs no vietas starts vai... Gaitām atāliekas V8 superkāriem bija no vietas.
Jā. Kā redzams, es izmantoju baseline setupu, tikai samazināju aptuveni degvielu. Un, kā arī mums ir 2 minūtes dotas, lai nostātos starta pozīcijā, mēs uzliksim... Ah, rekur apakšējā stūrī var jaunu statistiku redzēt, cik ir patreizējais incidents skaits šajā sesijā, jeb sacīkstē. Ļoti vērtīga. Ļoti vērtīga informācija, līdz šim to nevarēja uzzināt. Ārpus tam, ja tu esi nopelnījis kādu incidentu, tad tev parādīja. In that case, I agree. Interesanti, kāds būs tāds. Man tu grīn, tas nozīmē, ja starts būs gaitā. Cerams, izdosies tālāk tik par pirmo līkumu. Tā, mums vēl ir 50 sekundes līdz startam. Aha, priekšā var redzēt pace kāru, protams, ka mums tāds gaitā būs. Ko es varu pateikt? Nu, divi cilvēki ir ātrāki par visiem un ar pārējiem varētu cīnīties, tad jau redzēs, kā viņiem veiksies, cik varēs noturēties trasē. Mums 44 litrus paņēmu. Mums laika atskaita ir beigusies, tad līdz dosimies uz iesildīšanās apli. Jums pirms starta būs jāmēģina pēc iespējas tuvāk turēties priekšā braucošajam. Ko var pateikt par pirmie iespēju par 7. Riep modeli, neko daudz nemāk pateikt, ar mašīnu ir daudz vienkāršāk braukt nekā ar iepriekšējās paudzes vai 8 superkāriem. Un galvokārt dēļ man šķiet, personīgi man dēļ diferenciāļu. Iepriekšējām V8 tas diferenciāls uzvedās diezgan agresīvi, un mašīnu gribēja ļoti uz saniem vilkt, izslīdēt uz saniem aizmuguri, tad, kad nu, jauda iestājās un divs nostrādā. O, bišķi internetas problēmas laikam izskatās. Šito aso likumu aizbraucām. Ne visiem izdevās izskatās. Pirmais panes un šajai mašīnām ir ļoti garš. Kā mēs redzam, rācam uz 80, nekādu neesam tūlu. Un mums iekšmā vēl viens iet garām. Pamēģināsim pārnu. Kaut kas priekšā baig notiek. Pālaidīsim visus garām. Augstas riepas. Viltīgs līkums, es neesmu vienīgais, kurš sagriezās. Clear. Pirmais aplis nav veiksmīgs, bet mēs varam turpināt braukt. Tas ir 15 minūtes. Nāslotās vietas mēs nokritām uz 20. Es paredzu atpakaļ desmitniekā tikt. Pastīsimies, vai mans pareģojums piepildīsies. Domāju, dažas apdzīšu dēļ ātruma. Jā,
dažas daļas off mājām karogiem. I can't go anywhere there, man. Sorry. Yeah, white car was freaking pulling across the track. Kur jau 2 sekundes priekšā nākošais. Yeah, Marco. Genius, Marco. Vēl iebrauc boksos. Un jau 18. vieta. Brauciens nav garš, 15 minūtes, es domāju, kādi 18 aprīk. This is unofficial, right? Yep. Still no excuse. Oh, I can see on the road that I'm not just racing. I'm kind of hard. I don't know. I'm not going to use the first one. I'm not Yeah. Atkal dzeltenie karogi. Nogriezīsim. Šits atlas nebija labs. Bet nu, sacīkstu turpināties. Pazau devieto. Amplī. Sešas minūtes pagājušas. Notikumiem bagāti sešas minūtes. Tāds laiks zaudēja. Tāds
Normāls bariņš priekšā. Cīņa nepajokam. Diezgan pamatīgi sāslīgi plāni, kas savācās. Tur pazūda nomēs. Viņš pats vainīgs. Es viņam biju blakus, viņš līd man virsū. Un arī sliktā sakara kvalitātes, kad mums abi... Tiesa gan šoreiz viņam, nevis man nospēlēja lomu. Tā gadās. Tā liekas, man vajadzētu pietikt laika apsteigt, kas man balto, ja nebūs. Ceršķi melnais kļūdās. Izdevās. Tagad jāizmūt no baltā. Šābos izdevās atstāt to vietu noķert. Ir pārākla līdzējs, tādēļ viņš relatīvajās ekrānā, kas atrodas pa labi zilā krāsā. Ja uzārts ir sarkanā, tas nozīmē, ka viņš papli mani apsteidz. Es teicu, ka es desniekā varētu beigās būt.
Šnogriezt trasu un tādēļ dabūju sodu. Un tādēļ atpalīgu. Davai, man mums ir brīvi, mēs uztaisam vienu labu aplu. Nevar saprast, ka šitiem kerbiem var braukt visu vai nevar. Kā pareizi šeit braukt? Ne šādi. Šits nebija labs saprast. Vajag labākus. Astotā vieta, ja mēs ir noķeram. Jābrauc labāk un var noķert. Cešķiem viņi cīnās. Daudz labāk. Labs apus. Vēl viens ar policijas problēma. Piest vienā sekundē iebraucām. Kāds kūp. Gan jau, ka tas landa. Jokam ir 4 sekundes līdz padot. Come on! Var teikt, esam noķēruši. Es teiksimies, ko viņi darīs tad priekšā. 2 sekundes līdz zilējam. No, baigi labais, bet tīri ok. Wow, viens aplis palicis tikai. Viņam tu smuk cīņu izskatās priekšā no teka. Tas nebija, vai labi? Astotā vieta, cik saprot. Notrikumiem bagāts cikas te. Beigās astotais, kur sāk, tur beidz. Kaut kā tā. Pirmā sacīksta ar Ford Mustang V8 Supercars.
Pie tam laikam viņi vairs pat nav V8, vienkārši Supercars par Mustang GT. Tā, es gribu atrast to apli. Pastīsimies šito apli. Man. Vai šitas bija tas, kur man bija saskaršanās ar... Nē, ar melno, tad vēlāk. O, šitas varētu būt. Nē, nākošais, jo tur es biju viņam ārmalā. Ārmalā esmu viņam. Es braucu savā malā. Nu, es teiktu, ka viņš vienkārši man nedevā vietu. Apstīsimies farčeisā. Es pārmalu braucu un es turējos ārmalā. Nu, viņš man pa maz vietas deva. Yes, sorry, 18. Numurs. Figured me to race at least. I knew it was going to run out at the end, but that was awesome. Thanks for racing me. Pastīsimies 18. Soli riekšā. Jo Brozers viņš finišēja 15. Līdz ar to kaut kā tā, kur es esmu fix. 8. Startēju, 8. Finišēju. Gandrīzai pakāpos uz 7. Jā, bet nu īsāk sakot bija interesanti sacīksti, šitā bija no trase ir savādāka, viņi bez mazā jāma standarta, tie tur līkums, kur ir līkums vēl joprojām ir, bet trase ir pavisam savādāk, jāmācās no jauna. Mašīna visumā ir diezgan patīkama, daudz vienkāršāk braucam nekā. Vēl viena apdzīšana, kur sagriezās priekšā dzeltenīgs šitas te. Jā, kaut kā tā, paldies, ka skatījāties. Jaunais Mustangs, Supercars, jaunā Lime Rock Park, jaunais riepu modelis. Nu, visā visumā, man tā liekas, bija interesants sacīks. Paldies, ka skatījāties līdz nākošajai reizei. Bye-bye.